Vecrīga skaistā daba un garšīgs ēdiens ir pirmās lietas, ko savos iespaidos par Latviju min projekta Sveika Latvija dalībnieki. 14 skolēni no Amerikas un Austrālijas latviešu ģimenēm šobrīd apceļo savu vecāku un vecvecāku dzimteni, lai paši savām acīm ieraudzītu to, par ko stāstīts mājās un mācīts svētdienas skolā. Viens no mērķiem braukt uz Latviju ir uzlabot savas latviešu valodas zināšanas. Un vēl mērķis ir, protams, apskatīties Latviju. Iepazīt viņu, sadraudzēties ar Latvijas jauniešiem. Viena no vairāku nedēļu ilgā ceļojuma pieturvietām projekta dalībniekiem ir Madonas pusē, gleznainā Kāla ezera krastā Vestienas pagastā. Jaunieši nobauda vietējo saimnieču gatavotās pusdienas brīvā dabā, lai pēc tam dotos spēlēs un rotaļās, ko sarūpējuši viņu vienaudži no Mārcienas pamatskolas. Ārzemju latvieši jau ir pabijuši Rīgā, Siguldā un citviet Latvijā, bet vēl jāpaspēj apskatīt Latgali un Kurzeme. Divu nedēļu garumā mēs apceļojam Latviju. Skatāmies daudzas ievērojamas vietas, iepazīstamies ar Latvijas senetni un arī ar mūsdienām. Projekta ietvaros ir paredzēts arī viesoties divās skolās, un šogad mēs viesojamies Mārcienas pamatskolā šodien, un pēc divām dienām būsim Maltas pirmajā vidusskolā. Brauciens iespējams pateicoties Amerikas Latviešu apvienībai, kas projektu Sveika Latvija uzsākusi kopš Latvijas neatkarības atjaunošanas. Daudziem tā dalībniekiem tieši projekts ir ļāvis iepazīt tuvāk savu senču dzimteni. Arī šoreiz seši no viņiem Latvijā viesojas jau vairāk kārt. Es domāju, tiem bērniem no Amerikas un Austrālijas patīk būt kopā šeit, piedzīvot to iespēju, redzēt visu kopā. Es domāju, tas, kas viņiem patīk vislabāk. Es actually jau gribēju iet uz Latviju atkal, jo es biju jau 4 gadus atpakaļ, un es jau gribēju, jo es jau esmu dzirdējis no citām draugiem, ka Sveika Latvija grupa ir ļoti fans. Kā tā var teikt, es to, bet jā. Mamma ar tēti arī varbūt te veicināja, lai tu te brauc. Jā, un arī vecvecāki. Man ļoti patīk Vecrīga un tik skaista un zaļa viņa arī ir. Un man ļoti patīk, kad viss ir zaļš un skaists. Grupas vadītāja Inese dzīvo Bostonā un Latvijā ir pirmo reizi. Un kopā ar jauniešiem atklāja to, par ko daudzkārt runāts ģimenē. Man pārējā ģimene jau ir bijusi, man nav nekad bijis iespēja. Vispārīk man Vecrīga ļoti patīk. Un tagad, kad mēs esam laukos, ļoti skaisti. Bet es piedzirdēju, ka ir skaisti, tā tad tas ir piepildījies, tas skaistums un tā jūšana, kad jo tie ir tiešām tāds miers un tiešām jauki. Viesošanās nobeiguma Amerikas un Austrālijas jauniešiem paredzētas visaugstākā līmeņa tikšanās. Viņi apmeklēs Amerikas vēstniecību, kā arī tiksies ar ministru prezidenti, lai dotu straujumu.